Tu zini, ļoti grūti atbildēt, kas ir tetovēšana vispār. Pēc skolas es ļoti gribēju kļūt par inženieru un aizgāju mācīties uz RTU par mehatroniķi. Tad mācījos tur gadu un sapratu, ka tas galīgi nav mans, jo es visu mūžu esmu zīmējusi. Un man tas ir vienmēr ļoti paticis, un es laikam sapratu, ka es nevarēšu visu mūžu nodarboties ar kaut kādu garlaicību darbu, un ļoti gribas atrast to, kas man tiešām patīk. Es pamēģināju mācīties starptautiskā akadēmijā, bet tur man arī nepatika tā programma, uz kuru es tiku, tas bija vides dizaina. Un tad es uztaisīju sev pirmo tetovējumu, kad man bija 17 gadi. Un man bija draugs, kurš tetovēja, un viņš man parādīja apmēram, kas un kā tas ir, un tad es nolēmu, ko man ir jāpamēģina. Protams, sākumā bija diezgan grūti sākt, un bija bail, un trenējos uz cūkasādas, un tas viss notika ar kaut kādām ķīniešu mašīnītēm, kuri īsti netaisa normāli tetovējumus, bet, nu jā, bija jāsāk ar kaut ko. Un tad sākās pēc tam pirmie darbi uz cilvēkiem, it kā saprot, ka tas nav jau tik traki un grūti, vienkārši jābūt atbildīgiem cilvēkam. Un jā, tā pamazam sāku, pēc tam sāku strādāt Vecrīgas tetovēšanas salonā, kur es dabūju savu pirmo pieredzi tetovējumos, tādu jau nopietnu profesionālu pieredzi. Pēc tam mani paņēma strādāt kolektīvā ar studiju. Tas ir tāds bišķiņ lielāks salons, bišķiņ perspektīvāks. Tur es joprojām strādāju arī tagad. Kas tetovēšana ir priekš manis? Tā laikam ir gan māksla, gan izklaide, gan hobijs. Tā ir mana sirds lieta tāda. Man ļoti patīk palīdzēt cilvēkiem. Pie manis nāk ne tikai cilvēki, kuri vienkārši grib uztaisīt kaut ko skaistu. Dažīs tie ir cilvēki, kam ir nenormāli lielas kaut kādas rētas vai apdegumi vai kaut kādas ādas slimības. Tad mēs varam arī palīdzēt tādiem cilvēkiem. Un tad viņi nebaidās skatīties uz sevim spogulī. Tas laikam ir vislielākais prieks priekš manis. Varbūt kaut kādā ziņā tetovējumi ir mana paša izpausme, bet tas tomēr kaut kas ļoti intīms, tāds kaut vai visi var redzēt tetovējumus uz rokām, uz kakla, uz krūtīm un tā tālāk, bet tas tomēr kaut kas ļoti intīms. Man, piemēram, negribētos, lai cilvēki pienāktu un jautātu, ko tieši nozīmē tas tetovējums. Es teicu tetovējumu, tāpēc, ka tas ir skaisti, un es ļoti ceru, ka cilvēki vienkārši var baudīt to skaistumu no malas un viss, jo, protams, tā nozīmē tam tetovējumam ir ļoti intīma lieta, un es uzskatu, ka tas nav pareizi jautāt cilvēkam, ko nozīmē viens vai cits tetovējums viņam. Viss sākās ar to, ka cilvēks atnāk pie manis, lai uztetovē to, ko viņš sev iedomājies galvā un ko viņš uzskata viņam piestāvēs. Tad mēs mēģinām apskatīt kaut kādus variantus, kādas references, skatāmies internetā kaut kādus tetovējumus, mēģinām saprast, kas cilvēkam patīk labāk, un tad veidojam skici. Pēc tam cilvēks atnāk uz seansu un mēs līmējam viņam tā saucamo stencilu, kurš parādā, kā apmēram izskatīsies tas tetovējums uz ādas, un tad mēs sākam darbu. Pārsvarā, protams, tas process ir diezgan garš un diezgan sāpīgs. Priekš cilvēka tas ir kaut kas pilnīgi jauns, un ja tas ir pirmais tetovējums priekš viņam, bet, protams, ja cilvēks jau nāk ne pirmo reizi, viņš jau zina, ar ko rēķināties. Un pārsvarā visi domā, ka tas ir ļoti, ļoti sāpīgi. Bet, paldies Dievam, tas nav tik ļoti sāpīgi, un tāpēc cilvēki vienmēr atgriežas un taisa vēl vienu, kaut vai viņi saka, ka nē, es taisīšu tikai pirmo un pēdējo tetovējumu, bet vienalga atgriežas, taisa otro un trešo, tāpēc, ka saprot, ka ir ļoti smuki, nav maz tik grūti sadzīvot ar to, un nav tik ļoti sāpīgi, un, protams, tāpēc gribas vēl vienu tetovējumu. Man liekas, ka visvarīgākā lieta tetovējumā ir, lai viņš patīk cilvēkam, kurš staigās ar to, un lai viņš ir praktisks tāds, lai pēc 10 gadiem viņš neizskatās slikti, lai tomēr viņš ir diezgan tāds moderns, un lai tas visas līnijas nepaplūst un tā tālāk. Bet, protams, pati galvenā lieta ir, lai viņš vienkārši patīk cilvēkam. Protams, es uzskatu, ka tetovējums ir tādā appusēja māksla, jo, protams, tikai ar mani tēt noteikti nepietīgs, vajag arī materiālu, uz ko zīmēt, bet, protams, es neuzskatu, ka es esmu kaut kāds tik ļoti labs un grūts mākslinieks, ka es varu vienkārši zīmēt uz cilvēkiem to, ko es gribu. Laikam, pirmkārt, man svarīgi palīdzēt cilvēkam, un lai viņš dabūj to, ko viņš grib uz sevis, lai
viņš iedomājies galvā kaut kādu savu domu un tā doma pārvēršas par skaisto tetovējumu. Savu pirmo tetovējumu es uztaisīju, kad man bija 17, un tas, protams, nebija nekas foršs vai nebija nekādas baigi dzīves domas, kad kaut vai man tā likas agrāk, bet man bija rēta un es gribēju to noslēgt, un, protams, es viņu noslēdzu. Nevaru pateikt, ka es nožēloju par to tetovējumu, bet, protams, ja man būtu izvēlies taisīt kaut ko citu tajā laikā. Es domāju, ka katram ir savs iemesls, kāpēc viņi taisa tetovējumus. Dažreiz atnāk cilvēki, kuriem nomira kaut kāds ļoti tūs cilvēks vai dzīvnieks vai, nezinu, notika vienkārši kaut kas šausmīgs dzīvē un viņiem vajag kaut kā atzīmēt uz sevis to. Dažreiz cilvēks vienkārši nesaprot vispār, ko viņš grib vienkārši, lai tas izskatās skaisti un viss. Protams, katram ir savs iemesls, kāpēc viņš taisa tetovējumu. Kādam tas vienkārši patīk, kāds grib atzīmēt kaut kādu svarīgu notikumu savā dzīvē, ka, piemēram, daudz cilvēku tetovē savu bērnu vārdus un datumus uz sevis. Kādam notika kaut kas slikts un viņš grib atcerēties, piemēram, par cilvēku vai par kaut kādu notikumu visu mūžu. Katram tas ir kaut kas savs. Jā, tetovējumi ir uz mūžu un, protams, dažiem klientiem ir kaut kādas bailes, ka viņi nožēlos par to. Bet es uzskatu, ja tu esi pārliecināts par to, ko tu gribi tetovēt, ja tu domā, ka tas priekš tevis ir diezgan svarīgi, tad nav jādomā par to, ka tu nožēlos pēc tam par to tetovējumu. Personīgi man nav bailes nožēlot par visiem saviem tetovējumiem, jo katra zīmējums priekš manis nozīmē kaut ko. Un tas kopumā ir ļoti, ļoti svarīgi priekš manis. Es atceros kaut kādas lietas. Es skatos uz to veco tetovējumu pirmo, es arī atceros kaut kādu atmosfēru no tā. Es atceros savas domas, kā es domāju savu kaut kādu filozofiju. Un īstenībā tas ir diezgan smieklīgs stāsts, jo es uztaisīju Jura Zirdziņo ar astīti pagriezt uz citu pusi, ne tā kā viņiem stāv tā astīta dabā. Un priekš manis tas bija tāda zīme, ka es ļoti gribu saudzēt dabu un negribu darīt pāri dabai.